Čau! Te Diana! Labdlūk manā YouTube kanālā! Tā kā vasara ir izlaidumu, kāzu un balīšu laiks, bet šodien es mierdusies ciemot pie Kristapa uz House of Hair, kas man iemācīs, kā 5 minūšu laikā uztaisīt suprīgu balīs frizūru. Šodienas frizūru mēs veidosim ar mezglu siešanas tehniku. Vajadzīgs pāris matas prāces un āmas rokas. Paņemam divas vertikālas sekcijas, saceļam šķipsnes augšā, un ļoti vienkārši uzsienam mezglu. Lūk, tāpat kā šnurējam kurpes. Tālāk seko nākamās divas šķipsnes, kuras ir atdalītas. Un turpinam siet tās galvas augšējā zonā, kā kurpes šņūras. Lūk, ņemam trešo. Pirkstiem, Diana, tu var pamēģināt īstenībā. Ar pirkstiem atdalīt vertikālu sekciju, izmantojot pirkstu. Jā, novelkot uz kalpu. Lūk. Saceļam augšā. Un sienam mezglu. Tā, mums jāsien visu uz vienu pusi, ja? Kurai pilnīgi vienalga. Pilnīgi vienalga. Ok. Nu, man nesanāk vēl tik veikli kā tev. Bet nekas gan jau ātri var ietrenēties. Zini kā, es tā palīdzēšu. Zini kur tas momentiņš? Tā. Bet zini kā, tu tev vienu īkšķi paturi iekšā, re? Un tad tev sanāk, tu liec apkārt, tu vari paņemt reku cauri. Ja? Sanāk visu laiku, tu turi to pirkstu, lai tev būtu vieglāk to sekciju atdalīt kaut kur šeit. Ja? Ok. Īkšķis turi iekšā. Jā, lūk. Un, jā, vienmēr. Jā. Tā tev paši īkšķi čita mašķēja laukā. Nu, ok. Tātad, kad jūs sēsiet trešo sekciju, ļoti svarīgi ir paņemt pirmo sekcijas šķipsni, kas tev palikusi ārā. Lūk. Te nu viņu mums ir. Jā. Vienu? Jā, no katras puses pirmo. Lūk, mēs paņemam pirmo. Uz aizmuguri. Lūk. Atkal. Paņemu pirmo uz aizmuguri. Lūk. Ko pasaliekam tā kā tas? Jā, tieši tā. Un turpinam siet. Kad aiz trešās šķipsnes, kad jūs esat pacēluši nākamo sekciju, jums ir jāpaņem iepriekš pēdējā šķipsniņa klāt. Un jāturpina siet. Tātad, re, kur ir tāds divas šķipsnes, jau pielikt klāt pirmās šķipsnes, jā? Jā. Un tagad sienu. Vienkārši. Pirmums izskatās diezgan sarežģīts, kaut gan nekā tur sarežģīta nav. Un tad šī gada aktualitāte varētu būt ar visādi pirmumu matos, par cik ļoti karsta vasara, tad viņi būs daudz noturīgāki. Lūk būs viens variants ar izlaistiem. Bet, lai pabeigtu frizuru, vajadzēs pāris ar prāris sprādzēm nofiksēt. Lūk. Un iesprāžam, ja kāda šķipsniņa nāk ārā, vai kāda ir kāda pa vaļīgu, tad nofiksējam ar matu sprādzi. Un atkal, ja jūs vēlaties nedaudz vairāk apjomu, es varu pavilkt viņu uz priekšu, tur, kur jūs apjomu meklējat. Nu, arī, teiksim, viņu var nobeigt gan kādu viziņu. Man patīk atstāt viņu nedaudz vaļēju. Ar vieglumu piesatiem. Tā. Nu, par atstāt kā bizi, vai arī var uztaisīt droši vien šeit vienkārši... Protams. Čuk-čuk. Par cik šogad ir aktuāli pinumi un pa pusē saņemt mati, pusē atstāsim izlaikas redzēt savu kūplo un skaisto matu apjomu, un mūsu vieglāk izvori gatavi. Ļoti viegli, kaut arī izstās, sarežģīta un skaisti. Nu ko, tev jums patika šis video? Paldies, ka skatījāties. Atā!